never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna... Labrīt! Šodien 26. maijs, 5:45. Ko darīs? Brauks ar rolleru vizināties. Maziņu tripiņu izdomājām uztaisīt. Es un vēl 3 mopēdisti šoreiz ārpus Latvijas. Pamēģināsim aizbraukt ar šitiem mazajiem triperiem. Braukšies ar Malgutiju, uzliku kasti, kur iekraut kaut kādas mantas. Tur pa lielu drēbes stāv, beņķīts un saliekamais un pa lielu visu. Te stāv kāda štrumja apakšā, eļļiņas. Tūlītās braukšu jau uz Jelgavas Maķīti. Tur mēs tiekamies ar vēl 2. Un tad vēl 4. pievienosies mums Rīgā. Brauksim uz Igaunijas pusi. Precīzāk pēc tam uz Sārmas salu. Plānojās uz 4 dienām. Pirmā diena mums jānobrauc ir 350 km. Redzēs, kā ies. 2-takteri, neusticami aparāti. Redzēs, cik tālu tiksim. Kurš pirmais salūzīs. Mums interesanti. Pa ceļām mums būs jāskrūvē. Bet, tur jau viss tas prikols ir. Urbulēju savu dranduļetu un braucu uz Maķīti. Salējām bākas un devāmies ceļā uz Rīgu. Izbraucot likās mazliet pavēs, bet ciešami. Aizbraucām līdz Olēnai un tur jau sapratām, ka tomēr ir diezgan augsti. Rokas bija atsalušas, vajadzēja izbraukt kādu stundu vēlāk, tā kā saule ir uzkāpus augstāk. Tātad, kā jau var dzirdēt, viens no mums tomēr nav 2-takteris. Tas ir 4-takteris, ātrumnieks, 125. Tad Honda Dio ir pilnīgs stoks, izņemot to, ka viņam stāv virsū Ķīnas 17,5 karbīds. Priekš stoka, man liekas, ka viņš iet diezgan labi. Tātad, tie, kas nezina, tad manā Malgutijā stāv iekšā strītrais 70, Atēna kloķene, ZX izplutējs, 17,5 orto karbīds. Transmisijā tur ir multivars iekšā un tas arī ir viss. 120 km atpakaļ motors tika pārlasīts, salikt jauni gredzeni, kloķenē gultņi, kloķene, blīvītes. Visam tika iziet cauri, tā kā Malagutim teorijā problēmām nevajadzētu būt. Rīga, pirmdienas rīts, visi brauc uz darbu, tā kā satiksme arī kaut kāda ir. Šeit, kad jau tikām līdz salu tiltam, tad jau sāka lēnām atiet rokas un palika siltāk. Rāda viņš mazāk par pusvāku. Tā kā 4 litri no līdz? No 7. No 7. Braucam uz Milgrāvja Circle K, kur sarunājām tikties ar 4.
Tātad līdz cirkulim Milgrēva tikām, iegājām, paņēmām kafiju, bulciņu. Tikmēr Dio no Jelgavas līdz Rīgai apēda veselu bāku degvielas. Tā kā tas likās par daudz, tad tika samainīt galvenā dīza uz mazliet mazāku. Satikām mūsu 4. ceļabiedru. Viņš mums pievienojās ar Piaggio Hexagonu. Normāls limuzīns, 155 kuba divtakteris. Viņam šī izbraucienā, man liekas, būtu jābūt visērtākajām braucienam. Un jā, devāmies tālāk. Jā, mēs stumjamies pāri. Tā kā mēs izdomājam braukt pa maksimāli kaut kādiem mazākajiem ceļiem, pēc iespējas vairāk, tad iebraucot Cernikavā mums bija jātiek pāri šitam tiltam. Te jau nav ceļas, te veloceļš. Viņi stumj pāri? Viņi godīgi ir. Bišķi kratās stūri, atlaiž vaļā vispār. Jau? Laikam svars aizmugurē, tāpēc. Kā atlaid vaļā, tā aiziet šitais te? Nu labi, bet viņi visu ceļu tagad stumj. Nē, viņš gan jau tiltam pāri grib pārstāvēt. Bet nekas jau no tā nemainās. Jim! Stumies tālāk. Nu jā, pagalam. Jau. Pamainās otro siebā. Cimtas iedot tev? 67 kilometri nobraukt. 7 mums jābūt uz strāni. Kas notika? Jā. Sajūt rosīt pārklīs. Vispār šo jēnu, jo ātrāk jau labāk. Labi, ka līdz vēl vien. Mēs esam līdz kādiem 8-9 pirms strāni. Bet šitā jau tāda pati reāli. Bija muška izpamēja. Nu jā, bāk negribas. jo skaties, kā mēs nonākam stundu. Moši iedzīgā būtu uzliet, Tur vai pusotru dienu. Jā. Tāds Aizmērs krūzes. Bet viņi ir lielie kilovati, un tu nevari ar Moška aiztiekties, ar B kategoriju. Īsāka? Bišķi. Turbūt aiztiekties. Stūri tik nevarēs grūzīt. Nu tur tā grūzīt. Nu, taisni brauks. Šitas te taisni iebazīšu kaut kā. Mēs tā vai tā caur rāmi izvēršu. Nu, aprīlīs arī tādas pašas. Dio tuning. Tuning. Kāpēc tu brauc pudeli? Jā, mazāk putekļus varbūt ierīs. Varbūt, jā. Varbūt. Un lietas. Putekļus. Jā. Jaunu sajūgu trosu uzlikām, viss strādā. Braucām tālāk veikaliņā. Paņemt kaut ko dzeramu.
aizbēgt. Foršs ceļš, ne? Va? Noņemšu to pudeli nost. Man tur kā viss gāja pa apakšu. Esam tikuši līdz Salcgrīvai. Aptuveni 140 km ir nobraukti. 4 traktoriem sajūgs strādā. Pārējiem arī pagaidām viss ir ok. Tā kā pusdienas laiks jau ir pienācis, meklējām kaut kādu vietu, kur paēst. Iebraucām Hesītī, iekapājām burgeri un braucam tālāk. 10 minūtes un mēs šķērsojam Igaunijas robežu. Tad mums nekas neatlika, kā griezties uz lielās šosejas, jo citu ceļu nebija. Un jā, te bija jābūt ļoti uzmanīgam, jo daudz fūras brauc un maz vietas gar malu, kur braukt. Tā kā spogulīts arī ļoti labi nodara, lai redzētu to, ka fūra nāk. Tā, nu ko, tūlīt jau esam Pērnavā. Vajadzēja mums benzīna tanku. Atradām cirkulīti, iebraucām, celējām bākas un izdomājām izmest apli pa Pērnavu un tad jau doties tālāk. Pa to Pērnavu, apstājāmies pie krustojuma un es pamanīju to, ka mocītim tek pamatīgi degviela. Apakšā vienkārši zem viņa peļķi paliek. Tā kā tev kur tek? Vajadzēs salabot. Pieskaries stūrē. Jutīs vibrāciju motoru. Itās kaut.
Tad izdomājām, ka jāapstājās kaut kur un jāsalabo. Iebraucām Rimī Stajankā, paņēmām beņķīšus, iekārtojamies ērtāk un uztaisījām lielāku pauzīti. No dīzeļa vispasījums. Mocītiem problēma bija šī. Karbis sāk tecēt. Bijām aizbraukuši līdz motoveikalam, atradām blīvpapīru. Tagad cenšās izgriezt blīvi jau. Cerams, būs zēbis. Varēs braukt tālāk. Karbis sataisīts, degviela vairs netek, braucām tālāk. Līdz prāmim palikuši kaut kādi 60 km. Šis ceļš bija rīktīgi interesants. Plats, milzīgs, daudz vietas, garš. Ideāla vieta, kur uztaisīt kādu draģi ar autoņiem. Izskatās, ka šis ir vecais lidlauks pārtaps par ceļu. Līdz prāmim esam tikuši. Tā kā tāpat blakus bija benzīna tanks un moika, izdomājām iebraukt saliet degvielu. Tā kā turpat blakus bija automazgātāva, izdomāja iebraukt noskalot Malagutī. Angliski nekas nav rakstīts. 1 eiro es paspēju knapi apskriet apkārt Malagutī. Ar gaisu un putekļu sūcēju bija vēl trakāk. Šitā iedomājās, redzi? Dio. Jau mēs tas prāms 50 centi tie bija? Tu izmanto vienu opciju 5 centi. Ar iepsagu uzpumpēt. Nestrādā. Zinu. Jau, kur man nauda? Eirīts. Eirika nav. Apčakarēt vietējā moikā, devāmies tālāk uz prāmi. Biļeti vienam cilvēkam ar mopēdu 9,15 eiro.
Sweetness. Tātad Brāms brauc pāri 20 minūtes. Liekas, ka baigi maz. Varētu kādu stundiņu braukt, viņš var normāli paēst, pasēdēt. Bet nu kā ir, tā ir. Esam beidzot tikuši uz Sāremes salas. Nu ko, esam pirmās dienas mērķi izpildījuši, esam tikuši tur, kur gribējām. Paņēmām mājiņu uz 400 eiro par nakti. Mocītim karburātoram aizgāja ciet dīza, tukšgaits sāka slāpt nost tukšgaitā, tā kā viņš ņēma nost karbi. Iztīrīja karbīti, lai rīt no rīta var uzreiz braukt un nav jātērē laiks.